Imanta Ziedoņa 90. dzimšanas dienas svinēšana Jaunmoku pilī notika šomēnes. Un tā būs četru rakstnieku – Noris Ikstenes, Ivetas Šimkus, Māris Zālītis un Arņa Šablauska. Sarunas par Imanta Ziedoņa dzejā un prozā. Jā. Sarunās kafejnīcā satiksies arī aktieris Kaspars Znotiņš un pianisti Aurēlija Šimkus un Vestards Šimkus. Kā programma Es esmu viens, es esmu neskaitāms, top, pastāstīs Ilze Strenga. Esi dzīvs kā putns. Māņas tik pasakainas, ka tu ienirsti kokos tādos dziļumos, ka tu uznāc augšā atkal pazūdi lejā. Tā ir dzīve. Dzēniekam Imantam Ziedoņam patika sarunas kafejnīca, kur uzvermoja lielas domas un smalkas emocijas. Dzēnieka 90. dzimšanas dienas mēnesī 19. maijā Jaunmokās pasākumā Es esmu viens, es esmu neskaitāms, būs šāda kafejnīca, kur ap koktēlnieku Jāņas Traupas galdu scenogrāfs Ievas Jurjānas radītajā telpā ienāks Ziedoņa domas. Jā, galds ir sargvieta, tas augstais tornis, no kura skatoties mēs esam visi kopā. Skaidrs, ka tāds cilvēks, tāds nemiera gars ir nepieciešams šodien. Zemapzinīgi mēs vai arī tīri virsapzinīgi mēs to gaidām. Kad tāds parādīsies, kas nosauks lietas vārdā, kā to darīja savulaik Ziedonis. Māris Zālītis solīs darīt zinām, kādu ilgi glabāt noslēpumu. Nora Ikstene, lasot kopīgi tapušās grāmatas fragments, atsauks zudušo laiku. Kaspars Znotiņš būs viņš pats, tomēr atkal pielēkos sev Ziedoņa visumu. Bet mūziķi Vestards un Aurēlija Šimkus veidos skaņu pavadienu. Pati Imanta Ziedoņa ierašanās mūsu mājās pašā pirmajā reizē bija patiešām kaut kas tāds, ko es nekad nespēju aizmirst par šobām un ieraudzīt viņu tūplānā. Tas patiešām bija liels, liels notikums. Un es to vienmēr stāstīšu, protams, cilvēkiem, ka tas ir kaut kas, ko es esmu pieredzējis. Man Imanta Ziedoņa dzēja šķiet patiešām pārlaicīga, un līdz ar to es gribēju jau toreiz atsaukšanās programmā un arī šodien daudz ko pieskaņot dzējai tieši no klasiskās mūzikas, no tā, kas ir izturējis laika pārbaudi, un bez šaubām Johann Sebastian Bacha arī no Goldberga variācijām. Un šoreiz vairāk kā citkārt skanēs arī manas paša mūzika. Bet cilvēki avoti ir. Es savu galvu skujām lieku, es padzeros un zinu, to nevar iegūt. Tos nevar iztukšot. Pasākuma scenārija autori, arī rakstnieki Iveta Šimkus un Arnis Šablauskis, visu dzejnieku mūžu bija viņa radošie dombiedri. Tā visiem būs iespēja Imanta Ziedoņa dēlardē un cilvēciskajā pieredzē ieraudzīt un atklāt ceļu kā garīgās tapšanas motīvu. Mums izdevās risināt mūžības sarunas, jo tad, kad es aizbraucu pie viņa ar manuskriptu un lasīju viņam un ausmē priekšā šo manuskriptu, tad Imants lēnām teica frāzi – es to uzrakstīju? Es teicu – jā, tu. Kafiju. Jā. Kafiju tu var mājās iedzert ar ausmu. Nē, tas nav tas. Nu, re. Kafija nav tas, ko tu meklēji kafejnīcā. Katrā kafejnīcā ir savs rituāls – aromāts, smarža, sava aura, savs pienesums. Ilze Strenga, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.